Sveicināti! Šodienas lekcijā mēs runāsim par to, kā izsaukt apakšprogrammas gan no Assembler programmēšanas valodu uz Assembler programmēšanas valodu, gan arī kā sazināties ar citām, tai skaitā ar C programmēšanas valodām. Pirms mēs sākam par to runāt, mums vajadzētu vispirms atcerēties, kāda veida mainīga ir C programmēšanas valodā un patiesībā arī visās lietotnēs, kas darbojās uz mūsu datoriem. Ir tā sauktie globālie mainīgie vai statiskie, citiem vārdiem sakot, tie ir tie, kurus izdala jau programmas darbības sākumā, un viņi arī paliek dzīvi līdz pašas programmas darbības beigām. Tad ir tā sauktie automātiskie mainīgie, stekā, kuriem tiek izdalīta vieta atmiņā tad, kad tiek izsaukta attiecīgā apakšprogramma, un tad, kad apakšprogramma beidz savu darbu, tad šī te vieta tiek atbrīvota. Un visbeidzot ir dinamiskie mainīgie, kurus glabā speciālā atmiņas apgabalā, kurus programma atklātāja tekstā pieprasa, bet arī programmai atklātāja tekstā pašai ir tad jāatbrīvo šī te vieta atmiņā, tad tā vairs nav nepieciešama. Šodien mums vairāk interesēs tieši steka mainīgie. Kā tad notiek sadarbības starp izsaucošo un apakšprogrammu? Ir divas svarīgas lietas. Pirmais, kas mums ir jāmāk, ir nodot vadību apakšprogrammai, un to mēs parasti darām ar komandām branch, branch and link vai branch and link exchange. Tātad pirmā izsauca apakšprogrammas adresi un saglabāja esošo adresi link reģistrā, tā lai mēs varētu atgriezties. Nu, otrā darīt to pašu, vienīgi apakšprogrammas adresi tik ņemt no reģistra, nevis kā iezīme. Un otra lieta ir nepieciešams nodot datus arī dzen, gan parametrus apakšprogrammai, gan arī pēc tam saņemt atpakaļ šos te datus. Datus mēs varam nodot gan caur reģistriem, gan caur operatīvo atmiņu, tā skaitā stekā, gan arī ir iespējams lietot koplietojumos mainīgos statiskos un apmainīties caur globālajiem mainīgiem, bet tā nav sevišķi droša lieta, jo pēc tam ir grūti pierādīt, ka programma patiesībā strādā korekti neretos gadījumos. Funkcijām ir jāuzvedās godīgi, ja viņiem tiek padoti dati reģistros, un vēl arī dot iespēju lietot citus reģistrus, tad šīm te funkcijām ir vainu šie te citi reģistri jāsaglabā kaut kur, vai arī viņas nedrīkst viņus aiztikt. Jo izsaucošā programma droši vien, ka lietos šos te pašus reģistrus. Tātad to ir jāatcerās. Tāpat arī funkcijām nevajadzētu līst tajā atmiņā, kas viņām nepieder, bet dzīvo tikai pa savu vainu steka atmiņu vai arī pa dinamisko, kas viņai piederās. Vai ir atļaut lietot. Tātad par vadības nodošanu apakšprogrammai un kā to saņemt atpakaļ. Atcerēsimies no procesora uzbūves, ka R15. Reģistrs arī mēdz saukties par programmu counter reģistru, kurā atrodas adrese. Tā ir vietai, kas šobrīd tiek izpildīta, tā instrukcija, kas tiek izpildīta. Patiesībā, kas tiks izpildīta kā nākamā instrukcija. Nu, lūk, tātad vadības nodošana būtībā ir tāda, ka šim te reģistram ir jāizmaina tā saturs. Bet tai pašā laikā mums arī vajadzētu saglabāt šī te reģistra saturu, lai atgriežoties, mēs varētu izmantot šo te vērtību. Un tādā veidā mēs zināsim, uz kuru adresi mums jānāk atpakaļ. Tātad vienkāršākais veids, kā to izdarīt, ar branch and link instrukciju, tātad, kura mums ļauj saglabāt šo te atgriešanās adresi. Branch and link and exchange ir alternatīva šeit instrukcijai, ņemot apakšprogrammas adresi no attiecīgā reģistra. Ir arī cita veida, kā to darīt sarežģītāki, nezvai tos ir vērts tā darīt, bet jūs varētu paši arī parūpēties par to, ka link reģistrā, tātad 14. Reģistrā tiek saglabāta adreses, kur ir jāatgriežās pēc izpildes. Un pēc tam jau PC reģistrā ar tādu vai citu metodu jūs varētu apakšprogrammas adresi dabūt iekšā. Nu, lūk, šeit ir piemērs šādai vienkāršai apakšprogrammai, subroutīnu, kur mēs izsauksim
tā tiek izsaukta sastajā rindiņā, tātad ir branch and link uz subroutīnu, ir viens no variantiem. Otrs izsaukuma variants ir astotajā rindiņā, kur vispirms tiek ielādēta reģistrā ar nulle adrese no šīs te apakšprogrammas subroutīnu, un pēc tam jau devītajā rindiņā tiek izsaukta instrukcija BLX, tātad branch and link exchange, kura arī aiziet uz šo apakšprogrammu. Skatāmies pašu apakšprogrammu, kur sākas 15. Rindiņā. Patiesībā viņi neko nedara, tik vien, ka atgriežas atpakaļ. 16. Rindiņā ir instrukcija branch exchange. Būtībā tā ir tā instrukcija, kur paņem adresi no link reģistra un ieliek iekšā programma counterī. Citās programmēšanas valodās tas varētu izskatīties kā return. Nākošais uzdevums ir nodot parametrus apakšfunkcijai vai apakšprogrammai. Ir standarti, kas nosaka, kā to darīt, lai dažādas programmas varētu sazināties savā starpā. Gan tādā nozīmē, ka dažādās valodās rakstītas programmas, gan arī uz dažādām platformām rakstītas programmas. Viens no šādiem standartiem ir Application Binary Interface, ABI, kas arī nosaka šo kārtību, un konkrētāk mēs runāsim par ARM eABI standartu. Un pavisam vienkārši ir tā, ka reģistri no 0. Līdz 3. Tiek lietot, lai padotu parametrus. Ja mums ir maz parametri, tad mums ar to pietiek. Ja mums ir vairāk parametri, tad mēs varam lietot steku, lai padotu arī dzenu. Vēl tos papildus apakšprogrammai. Ja mums ir parametri 4 baitu garumā, mēs lietojam vienu reģistru, ja mums ir 8 baitu garumā, tad mēs lietojam divus reģistrus. Gan parametru nodošanai, gan arī atgriešanai. Tātad atgriezti rezultāti parasti tiek nodoti vai nu caur reģistru R0, vai arī caur R0 un R1. Tad, ja mums atgriešamais rezultāts ir 8 baitu garumā. Nu, šeit arī vienkāršs piemērs. Mēs varam redzēt, ka mēs padodam parametrus caur reģistriem R0, R1 un R2, ielādējot šajos reģistros vērtības 1, 2, 3, un pēc tam jau mēs izsaucam apakšprogrammu sabr. Un pēc tam, kad šī apakšprogramma ir atgriezusies, vadību tiks nodot 7. Rindiņai, nu un šeit jau mēs varam saglabāt ar komandiņu store register no reģistra 0 kaut kur atmiņā mūsu, teiksim, mainīgajā return value. Vai arī darīt, ko nu citu mēs gribam ar šo te reģistra 0, kurā ir atgrieztā vērtība. Tātad šis ir vienkāršs piemērs. Savukārt šis jau ir sarežģītāks piemērs, ar to, ka nu jau mums ir stipri vairāk parametru, ko padot, un mēs tos padodam caur steku, norādot, lietojot tā saukto steka pointeri, tātad tas ir reģistrs, kurš norāda uz to vietu atmiņā, kur mums sākās steks, vismaz prie šīs programmiņas. Mēs lietojam nobīdes, adresāciju, lai saglabātu šos te vērtībiņus, ko mēs gribam nodot kā parametrus. Un to jūs arī varat redzēt 6., 8., 10. Un 12. Rindiņā, kā šie te parametri tiek ierakstīti stekā, ielasot tos no attiecīgi 4., 5., 6. Un 7. Nevis reģistri, bet gan vērtībā. Nu un pēc tam arī reģistri R3, R2, R1 un R0 tiek izmantot, lai padotu parametru vērtības 3, 2, 0 un 1. Un pēc tam jau tiek izsaukta apakšprogramma, kurai savukārt arī jāmāk ir atšķitināt visas šīs te vērtības no steka. Un tad jau tā var izmantot šīs vērtības. Ir tāda lieta, ka tad, kad apakšprogrammai tiek iedota vadība, apakšprogrammai ir jābūt... Ir jāsaglabā vide, jo raugi apakšprogrammām visticamāk, ka gribēs arī izmantot dažādus reģistrus. Bet tajos reģistros jau ir droši vien diezgan svarīgi dati,
ko izsaucošā programma izmantoja. Nu, lūk, tāpēc apakšprogrammā šie te dati ir jānoliek kādā drošā vietā, vai nu tā būtu steks vai arī kaut kur citur atmiņā. Un pirms savas atgriešanās ir šie dati jāatliek atpakaļ reģistros, un tad tikai ir jāizsauc return komanda vai arī attiecīgā assembler instrukcija. Reģistri ar 0, ar 1, ar 2, ar 3 var būt tā sauktie ķēpāšanās reģistri, tie nav jāsaglabā, kaut arī ar 0, ar 1 reģistros būs jāatgriež pēc tam vērtība. Principā ir labi uzskatīt, ka visus pārējos reģistrus ir tomēr jāsaglabā, ja mēs lietojam, kaut gan nu, atsevišķos gadījumos arī ar 9 un ar 12 var tikt izmantoti speciālajām vajadzībām. Piemēram, ar 12 var tikt izmantots, lai lai izsaukt, teiksim, kādu apakšfunkciju, kuras adrese ir stipri tālāk nekā 4096 baiti. Tātad tā īsti tīram BL izsaukumam nederētu. Kā tad mums saglabāt un atjaunot reģistrus? Vienkārša atbilde būtu saglabājam viņus atjaunam stekā, bet precīzāk atbilde būtu par laimi ir tādas instrukcijas, kas mums ļauj saglabāt stekā attiecīgi atmiņā nevis tikai vienu reģistru, bet veselu baru ar reģistriem. Tātad šīs te instrukcijas ir load multiple un store multiple, LDM un STM. Šī te saglabāšana var notikt vairākos veidos. CCA norāda šo te veidu. Tātad CC būtu condition code, kur mēs pazīstam jau no branču instrukcijām šķiet. Un A for nozīmē adresācijas režīmu, pa ko mēs drusku parunāsim pēcāk. Un visbeidzot, figūra iekavās reģistru saraksts būs tie reģistri, kuri tiek saglabāti. Nu, te ir viena tāda tehniska piezīme, ka šis te reģistra saraksts tiek saglabāts instrukcijā nevis kā reģistra numuri, bet gan drīzāk kā bitu lauks, kur katram reģistram ir atvēlēts viens bits. Tas nozīmē, ka pavisam šim te laukam ir jābūt 16 bitus garām, kas jau ir pusi no instrukcijas. Tai pašā laikā ir svarīgi pamanīt, kad, acīm redzot, kārtība, kādā šie te reģistri ir ierakstīti, nav svarīga. Jo nu, bitu laukā tie visi reģistri, viņi katram ir sava vieta. Nu, to lūdzu ņemt vērā. Tātad adresācijas režīmi LDM un STM komandām ir sekojoši. Increment before, increment after. Decrement before, decrement after. Tātad šie ir četri pamata adresācijas režīmi. Turpmākie četri patiesībā tas pats vien ir, tikai nosauks drusku citā kontekstā, jau steka kontekstā, tātad full ascending, full descending, empty ascending vai empty descending. Tātad šie te parametri patiesībā norādīs to, vai mēs darbojamies ar steka, kurš aug uz augšu vai uz leju, un vai steka pointeris pēc šīs te steka operācijas norādīs uz nākošo tukšo vietu stekā vai arī uz šo te pēdējo ierakstīto vietu stekā. Piemēros cerams, ka tas taps skaidrāks. Nu, tātad šeit jau ir detalizētāks skaidrojums par šiem te adresācijas režīmiem, STM un LDM operācijām. Nu, mēs varam redzēt, kad, piemēram, IB, ja mēs skatāmies iepriekš, increment before slaidā, nozīmē to, kad mēs vispirms palielināsim RD vērtību, tātad destination register vērtību, un tur arī tiks ierakstīta reģistri. Jāņem vērā to, ka LDM operācija ir tāda pati, tikai tā kustās pretējā verzienā. Kas, protams, ir loģiski, jo, ja mēs stekā liekam no viena gala iekšā, tad ārā mums no steka jāņem pretējā virzienā dati.
Tātad, ja mums vienā virzienā adreses palielinās, tad otrā virzienā tām ir jāsamazinās. Nu, vai arī otrādi, atkarībā no steka režīma. Steks mēdz augt uz augšu, to sauc par ascending, mēdz augt uz leju, to sauc par descending steku. Steka norāde var rādīt vai no pēdējo elementu, pēdējo lietoto, tātad tas nozīmē full, šajā gadījumā elements ir aizpildīts, vai arī uz nākamo brīvo elementu, empty. No tā arī cēlušies šie te visi nosaukumi ir full vai empty, ascending vai descending. Steka instrukcijas ir divas versijas katrai steka instrukcijai. Atkarīgs ir no jūsu interpretācijas, kā jūs šos te režīmus saucat, bet nu, šeit arī viņas visas ir uzskaitītas. Gan priekš load multiple, gan priekš store multiple operācijām. Starp citu, ARM EABI nosaka, ka stekam ir jābūt full descending. Tātad, nu, te jums ir ļoti vienkārši izvēle, kā organizēt jūsu steku, tad, kad jūs padodat vai saņemat parametrus. Nu, šeit jau ir piemērs, kā padot ar šīm te operācijām steko parametrus. Tātad vispirms mēs sākam ar to, ka mēs ielasam reģistros ar 1, ar 2, ar 3, ar 4 vērtības, ko mēs gribēsim padot kā parametrus. Tad mēs pieskaitām astoņnieku SP reģistram, tātad mēs rezervējam vietu stekā, tātad divus vārdus ar šo te operāciju. Un pēc tam mēs izpildām STMFD operācijas, tātad store multiple, full descending, tieši tā kā standards mums to prasa, kā parametrs ir stack pointers. Te mēs redzam, ka klāt tam ir izsaukumzīme, tas nozīmē, ka pēc šīs operācijas šis te reģistrs tiks arī atjaunots, tātad izrēķinātā vērtība atkarībā no tā, cik daudz reģistrus mēs saglabāsim stekā, tiks pieskaitīta, protams, pareizināt ar 4, jo tas ir katrs ir viena vārda garumā, reģistram SP. Un šajā gadījumā mēs saglabājam divus reģistrus, ar 1 un ar 2. Nākošā instrukcija 11. Rindā izpild LD, MFD, tātad tā nolasa divus reģistrus no steka, bet citus reģistrus. Tātad šeit mēs varam redzēt, ka nu, mēs šīs instrukcijas varam arī izmantot, lai apmainītu datus starp reģistriem. No vienas puses ļoti viegli, divās instrukcijās mēs samainām datus starp diviem reģistru pāriem, bet no otras puses izpildes laiks gan būs ilgāks, jo steka operācijas darbojās ar atmiņu. Visbeidzot, 12. Rindiņā mēs izmantojam jau citu steka režīmu, STMIA, divos citos reģistros. Un šeit jāpiezīmē tas, kad SP reģistrs netiek izmainīts pēc šīs te operācijas. Nu, ko tad parasti funkcijas dara sākumā un beigās? Nu, tas ir tāds kā plāns, kas katrai apakšprogrammai būtu jāpilda. Sākumā mēs saglabājam reģistrus ar STMFD. Mēs saglabājam, protams, tos reģistrus, kurus mēs izmantosim, bet kurus mums vajadzēs atjaunot, pirms mēs atgriežamies pie izsaucošās programmas. Mēs varam manipulēt ar SP reģistru, tā sakot, rezervējot vietu atmiņā saviem automātiskajiem mainīgajiem, tā sakot. Un ar STMIA mēs varam noglabāt reģistros padotos parametrus, lai mēs varētu darboties ar reģistriem ar 0, ar 1, ar 2, 3. Beigās, pirms atgriešanās pie izsaucošās programmas,
Vispirms mums, protams, jāatgriež, jānodrošina tas, ka mūsu izrēķinātā atgriežamā vērtība atrodas reģistrā ar 0 vai ir ar 0 ar 1, tad ja tā ir 8 baita garumā. Tad mēs pieskaitām atpakaļ konstanti pie SP reģistra, tā konstanta, kas notiek, cik daudz atmiņu mēs rezervējam mūsu automātiskajiem mainīgiem. Un visbeidzot ar LDM FT mēs varam atjaunot noglabātos reģistrus. Un tad jau mēs varam atgriezties. Nu, kā tad izsaukt C apakšprogrammas? Nu, scenārijs jau ir apmēram tāds pats, kā līdz šim izrunātais, bet šeit jūs varat slaidā redzēt drusku sīkāk visus tos uzdevumus, kas ir jādara. Tad mums ir jāatcerās, ka jānoglabā savus link reģistrs, tad, ja mēs viņu izmantosim un atkal izsaucot paši savas apakšprogrammas, nu, mūsu assembler programmas, ir jānodod visi parametri vai caur R0, R3 reģistriem vai arī caur steku. Tad mēs varam izsaukt C funkciju, un tad, kad mēs saņemam atgriešanos no C funkcijas, mēs varam dabūt rezultātu no R0 reģistru, un arī atjaunot ar 0.3, ja nepieciešams. Līdzīgi ir arī tad, ja mēs gribam izsaukt no C programmas assembleru programmu, vienīgi ir jāatcerās, ka mums ir nepieciešams C programmā norādīt assembleru programmas prototipu. Citiem vārdiem sakot, C kompilatoram būs nepieciešams zināt, kādi parametri ir šai te assembleru programmai, lai tāpat C programma mācētu pareizi ievietot šos te parametrus stekā un reģistros pēc, cik nu tas ir nepieciešams. Un tāpēc viens no trikiem, kā šīs lietas izdarīt tā, lai viņas strādā, būtu vispirms uzrakstīt ļoti vienkāršu programmiņu C ar visiem tiem pašiem parametriem un arī apakšprogrammiņu. Un tad jūs varat nokompilēt ar GCC, piemēram, kompilātoru, nevis uz izpildām kodu vai objektu failu, bet gan uz assembler kodu. Un tad savā assembler kodā jūs varat imitēt šādu pašu scenāriju. Beigās te mums ir tāds vienkāršs C izsaukuma piemērs. Tas, ko mēs šajā kodā darīsim, ir mēs no assembler programmas izsauksim apakšprogrammiņas scanf un printf. Tātad šīs ir programmiņas, kuras mēs esam nodrošinājuši C programmēšanas valodā, acīm redzot. Nu, tad mēs varam redzēt, ka vispirms mēs sagatavojam parametrus. Mums ir skaidrība, ka kaut kur mēs atradīsim iezīmītas scanf un printf. Visticamāk, ka šīs te iezīmītas mums atradīs saišu redaktors, linkers, un saišu rediģēšanas fāzē ieliks konkrētās adresītes šajās vietās. Un tad visbeidzot mēs varam izsaukt šīs te programmiņas, kā parasti. Tas arī šoreiz viss. Paldies!